Gadiem ilgi smagi slimiem pacientiem paredzētā šķidrā pārtika, ar kuru slimnieks var uzņemt visas vajadzīgās uzturvielas, bija jāpērk pašiem sirdzējiem vai visbiežāk viņu ģimenes locekļiem. Šim mērķim pirms vairākiem gadiem pat vāca ziedojumus labdarības maratonā dot 5. Kopš pagājušā gada aprīļa valsts apmaksā speciālo uzturu cilvēkiem, kuri nevar uzņemt uzturvielas vai viņu ķermenī tās neuzsūcas. Problēma – šobrīd valsts apmaksāts medicīniskais uzturs nozīmēts vairāk nekā 1300 pacientiem. Daļa cilvēku šo atbalstu saņem novēloti. Šie pacienti ir ārkārtīgi dažādi. Ir tiešām daļa pacientu, kam tas ir atbalsts tiešām varbūt šajās pēdējā dzīves periodā, bet ir ļoti dažādi. Ir pacienti, kam tas vajadzīgs kādu laika periodu pēc operācijām, pēc smagām ķirurģiskām operācijām, kad pacients nespēja uzņemt šo te normālo uzturu pietiekamā daudzumā. Saistīts ar staru terapiju, ķīmijterapiju, bet tas nav tā, ka visi pacienti lieto šo medicīnisko papildu uzturu vienādi ilgi vai vienādi daudz. Trešo mēnesi valsts apmaksātu specializēto pārtiku saņem onkoloģijas pacienti. Silvija. Pēc spēcīgas ķīmijterapijas sieviete zaudējusi zobus, enerģiju, nokritusies svarā par vairākiem desmitiem kilogramu līdz 52 kilogramiem. Viņa speciālo uzturu būtu varējusi saņemt krietni agrāk, bet saka, ka nav zinājusi par to. Man nebija to zināšu, neviens nepateica, brīnos, kāpēc ģimenes ārsts neko nepateica. Ka tāda iespēja ir uz šito klinisko barošanu. Es jau tagad 2 kg pieņēmu svarā, 54 jau man ir, un es esmu atdzīvojusies līdz tai barības ēšanai. Es biju pilnīgi bez spēka, pilnīgi guloši. Ārsti atzīst, ka šī uztura nozīmēšana aizkavējusies, un pamatā pacienti par šo pārtiku uzzina, nonākot lielajās slimnīcās. Arī ģimenes ārsti vajadzību pēc šī uztura tagad pamana biežāk. Jo vēlāk pamana slimības simptomus un vēršas pēc palīdzības, jo vairāk pieaug riski palikt atkarīgam no līdzcilvēku palīdzības, pieaug riski saslimt ar infekciju slimībām un nonākt slimnīcā, kā arī riski nomirt. Daudzi pacienti atnāk tiešām jau ļoti smagās malnutrīcijas stadijā, kad svars tiešām ir ļoti stipri zaudēts, ir pat tādi pacienti, kuriem vairs nav iespējams caur muti uzņemt uzturu, viņiem jāmeklē cits barošanas veids. Šogad minētajiem barošanas līdzekļiem un to piegādēji valsts plāno tērēt vairāk nekā 3 miljonus eiro, informē Nacionālajā veselības dienestā. Ar šādu summu pietiek 600 pacientiem. Dienestā saka, pieaugot pieprasījumam, NVD varētu lūgt papildu naudu šim mērķim. Bet pagaidām ar esošo finansējumu visiem, kam tas nepieciešams, pietiek, jo ne visi pacienti šo uzturu lieto veselu gadu un ne visi to saņem vienlaikus. Vita Anstratīvans Milovs, Latvijas televīzija.